kaut kā neierasti labs svētdienas rīts. Ņemot vērā, ka mēs ar turku dodamies uz biķerniekiem, šodien tur kaut kāds pasākums esot priekš trīniekiem. Bembiem trīniekiem, ne jau trīnieku trīniekiem, bembiem trīniekiem. Tā kā solās būt labs pasākums un redzēsim, kas mums tur būs un ko jūs, to jau jūs redzēsiet tālāk video. Kā tos uzrēt visus? Labs jautājums, trīnieks vai es varu izskot, jūs neiztrīnāt. Kam tu to motoru svapoji, klausies? Tieši tam arī svapoji, vai ne? Vai arī iepar uzkūpināt. Vienu. Vienu. Reģistrācija uztaisīta. Viss, varam aizbraukt līdz stačikam, paņem kaut ko paēst. Ko tu mēs te? Ko tu mēs te? Kungs, labrīt. Ko tu man filmē? Tā, ko tu gribi? Es esmu saguls. Nu, bet. Nu, gatavs uzvarēt? Mēs gatavs paēst brokastis. Braucam uz stačiku. Fucking uzēst brokastis, jo baigi gribas ēst. Un viņš mani pamodinā, un es neesu ēdis, un Ieva vēl joprojām guļu, un es gribu gulēt, un viss ir ļoti labi. Glābējs, Circle K. Pareizi uztaisīt. Miljons vērto fotku Instagramam. Snapchat. Kur stādu vēl lieto? 2019. Gads ir, Ceru, ka šī uzlīme nesīs viņam veiksmu, un viņš visu uzvarēs, ko jau var uzvarēt. Tikai daļ uzlīmes. Tikai daļ uzlīmes. General, where you at, motherfucker? Kur tu esi ar savu drifta behu, ko kur? Pirmais uz starta raizes tev ir jātu latni klausties. Un vienīgais ar kabri. Jā, viens idiots ar kabri. Kungs. No. Tagad esi nomierinājies bišķi, vai ne? Ne, baigā. Neredz vispār to purnu. Sanāca, ne? Sāgāja. Signalizācijā strādā? Viss iet. Tīri. Vizuālais jums. Spārns. Paskaties, bija spārns uzlocīts? Nekur. Bet tebre viss taisnas. Nu, pa lielam. Tebre sīkumi. Nebūs sīkumi. Normāli, bet nu, zinājumi nekas netek, viss normāli. Tev, bet dzīvotājs būs. Brauks, nu, ne šovasar droši vienlais, bet nākamgad ne. Pietiekam izbrauc šovasar, jā. Pabraukā. Tas saucās, jā. Interesants drag race. Pieaugušas meitenes dzīvotā. Bet trīs ļoti mazā meitenēm. Upā, davai mazās! Nu, es skatīties savu varoņu darbu. Jep. Daudz kas palicis pāri no kurna. Āķis, bebī. Nu, okei, labi. Šī
izdalījās vēl vienā reizinātājā. Var redzēt, bļe, ka zaļais labi nogājis. Ir sportis, kas uzliek autogrāfus uz sienām. Un tad ir šitā. Normāls starts. Tur, kam pirmais starts gonkās. Pirmais trasē, iesildošajā aplī. Trešajā līkumā. Ceturtajā, teorētiski. Tas pat nav īsti līkums, bet shit happens, you know? Nu ko, pusdienas ar kaut kā tas jāuzēd ir. Turk? Tu. Es vēlāk. Viņš pārdomā dzīvi, dzerot ūdeni. Nav aktīvi. Uzēdīs kaut kādu bišu paiku un jau... Kaut kā jau principā arī drīz taisīsies mājās, tāpēc, ka... Tas arī Gymkhana vēl kaut ko uzfilmēs un tad jau mājās. Forši, ka laiks ir labs. Nā, tu visu nedēļu lija. Tagad ir labs laiks un tad jau... Ar to pietiek, vairāk neko nevajag. Kādu auto jūs iedarēs uz pasākumu? Reku, šitas te ir vainīgs, šitas pizdabols. Kādu auto iedarēs uz pasākumu? Nu, es kā iekāpu mašīnā, tā viņa uzreiz nosēdās tā, ka čalis izbrauc uzreiz ar to te. Tas bija 1,30 m augstumā. Tas iedomājieties, 1,30 m kāds sēdinājums ir. Anyways, foršs pasākums šodien bija. Nu, Turkam... Nu, nākošgad. Nākamgad. Bet es pieļauju, ka uz trases nē. Lai puiķi. Tā jau redzē. Es saku, ka viņam jām kaut kas... Jūdēm jau mācās. Nē, nu, mācās, jā, bet... Huj s ņem metāli dzelži, tas visi huiņā. Šo vlogu arī es beidzu ar šo te pēdējo video. Paldies, ka jūs noskatījāties, kā vienmēr nospiediet like, nospiediet subscribe un es ar jums visiem tiekos jau pavisam drīz streamos. Peace out!